Esiet sveicināti, cienījamie radioklausītāji, šī gada pēdējā mūsu raidījumā laika zīmes pie mikrofona Daugavs Talbergs. Un tā ir Dieva žēlstība, ka esam varējuši atkal gada garumā būt kopā un lasīt Dievu vārdu. Par to domāt, izteikt savus domas un paldies arī jums par jūsu atsauksmēm, telefonu zvaniem, par aizlūkšanām. Paldies, lai Dievs jūs visus bagātīgi svētī. Un šodien esmu priecīgs sveicināt studijā Latvijas Vasarsvētku draudžu apvienības godu bīskapu Jānu Ozoliņkeviču. Sveicināt! Romas katoļu svētās Marijas Magdalēnas draudzes prāvestu ģenerālu vikāru Andri Kravali. Sveicināt! Septītās dienas adventistu Latvijas draudžu savienības bīskapu emeritus Cēsu draudzes mācītāju Viesturu Reķi. Sveicināt! Latvijas evaņģeliskās luteriskās baznīcas Rīgas iecirkņu prāvestu un Rīgas vecās svētās Ģertrūdes draudzes mācītāju Kristu Kalniņu. Labdien! Un Latvijas baptistu draudžu savienības bīskapa vietnieku mācītāju Edgaru Godiņu. Labdien! Pagājušajā raidījumā mēs daudz runājam par apskaidrošanu un apskaidrošanas kalnu un brīnišķīgi vēlreiz gribu sacīt ļoti lielu paldies jums, brāļi, par jūsu domām. Šodien gan nedaudz savādāks temats, kas notikums, kas notiek, kā šeit rakstīts otrajā dienā, kad viņiem nokāpjot no kalna. Un, bet es domāju, arī ļoti nozīmīgs un svarīgs arī priekš mums šodien. Tātad Lūkas evaņģēlijas 9. Nodaļa, sākot ar 37. Pantu. Un notika. Otrā dienā viņiem no kalna noejot nāca viņam pretī liels ļaužu pulks. Un redzi, kāds vīrs no ļaužu vidus sauca sacītams. Mācītāji, es tevi lūdzu, apskati manu dēlu, jo viņš man ir vienīgais bērns. Reizēm gars to satver, un viņš piepeši sāk kliegt, un tas viņu krata līdz putām, un tikai grūti no tā šķiras, to galīgi novārdzinādams. Es esmu tavs mācekļus lūdzis, lai tie to izdzītu, bet tie to nevarēja. Un Jēzus atbildēja un sacīja, ak, tu neticīgā un sagrozītā cilts, cik ilgi es vēl pie jums būšu un jūs panesīšu? Ved šurpu savu dēlu. Viņam vēl nākot ļaunais gars to sāka raustīt un kratīt, bet Jēzus apsauca nešķīsto garu un dziedināja zēnu un atdeva to viņa tēvam. Tu pēdējo. Kaldz? Varbūt nākošu pēdējo. Un visi, un visi iztrūkās par Dieva varenību, bet visiem vēl brīnoties par visu to, ko viņš darīja, viņš sacīja uz saviem mācekļiem. Ievērojiet labi šos vārdus. Cilvēka dēlam jātop nodotam cilvēku rokās. Faktiski mums vajadzētu tad lasīt arī tālāk, bet viņi nesaprata šos vārdus. Tie viņiem bija apslēpti un viņiem tos nebija saprast. Un viņi baidījās viņu jautāt par šo vārdu nozīmi. Labi, apstāsimies šeit. Kaut kāds brīnišķīgs notikums ar faktiski, es domāju, ar milzīgu spēku. Lūdzu, arī tas interesants simbols, mazliet mēs tā varētu ieraudzīt. Ziemassvētki ir pagājuši, jauna gada sākuma priekšā mēs stāvam. Ja tajā laikā Ziemassvētkos Jēzus nāca no debesīm lejā uz zemes un sastapa zemes realitāti, tad šajā stāstā viņš nāk no apskaidrošanas kalna lejā un sastopa zemes realitāti. Un kad cik labi, ka ir kāds, kas nāk mums palīgā no debesu godības, no tiem, kas var palīdzēt, tur, kur mūsu spēki beidzās, jo mēs esam zaudējuši to spēju pārvaldīt garīgo pasauli. Līdz ar grēkā krišanu tas ir pilnīgi pazudis, un tikai mazliet kaut kur mēs caur Jēzu Kristu varam tai atkal tuvoties. Bet man šķiet, tas tāds labs temats šodien ir, ko mēs tā varam pārnāt. Jēzus tomēr nāk lejā pie mums mūsu vajadzībās. Mm-hmm. Jā, lūdzu, Viesturu.
Jā, Edgars, jau iesāk, mēs pagājušajā reizē runājām par to apskaidrošanu, par to pārvērtību, par debes godības tādu atspīdumu, un tad pārsteigums mācekļiem, un tagad viņi nāk lejā atpakaļ realitātē, un atkal ir daudz ļaužu, liels ļaužu pulks. Viens ir drosmīgs, jo tas pulks jau arī nebija kluss. Es domāju, ka tur pamatīgi bija jāpaceļ balss, lai šo te kaut vai čalu un doņu visu tagad pārkliekt, jau var tā sacīt. Un pietiekam drosmi šim tēvam un mīlestību uz savu dēlu, lai viņš neskatoties uz kā neslēp. Parasti jau cilvēki negrib citiem rādīt omam ģimenē kādu slimību vai nu, uz bērniem kādas problēmas vai kus. Gan jau kaut kā. Viņš iziet tagad tas lielais pūls un viņš sauc meistaru. Man ir problēma, man ir vajadzība. Tā ir tā, kā Edgars teica, lielā dzīves realitāte. Mācītāji, man ir viens lūgums. Viņš pat saka, apskaties manu dēlu, te mums tā tulkots ir. Viņš man ir vienīgais bērns, un viņš ir apsēsts. Vai ne šodien bet viņš to saprat, kad ir apsēsts tēvs? Viņš saka, reizēm gars to satver. Mm-hmm. Viņš nesaka, viņam ir epilepsija vai kaut kas, kā varbūt šodien kāds teikt, nu redz. Viņš saka, reizēm gars viņu satver, un tad un viņš izstāst. Mm-hmm. Pār tam pūlim cilvēki klausās, un visu, un arī viņš godīgi saka, ka nav jau pirmā reize, ka viņš ir gājis arī pie mācekļiem. Bet šis ir bijis tas viens no gadījumiem, kur mācekļi, mēs nezinām tieši, kur no mācekļiem. Vai tie ir tie, kas ņem līdz, vai kāds no 12, vai no plašākā loka, bet viņi nav tikuši galā ar šo uzdevumu, jeb viņa lūgumu. Viņi nav varējuši izdzīt šo garu, nav varējuši atbrīvot šo puisi. Un tagad jautājums varētu būt, Jēzus noklausījies, atkal piesauc ticību. Viņš saka, viņš ir neticīgi un sagrozīts silts. Es nedomāju, ka to viņš varētu teikt par šo tēvu, jo viens tēvs nav cilts, mhm. Vai ne arī par mācekļiem. Es nezinu, vai bet es tev jautāšu, teikt, jā. Jēzus arī iekļāva savus mācekļus šajā uzmanībā. Varētu būt. Varētu būt, ka viņš, jo viņi bija piedzīvojuši, es nezinu, tad jāprast tieši Jēzum, es varu spekulēt tikai, mm-hmm. Ne, bet par to, ka mēs jau lasījām, viņš izsūtīja, viņi nāca atpakaļ un viņi sacīja, mēs izdzinām garus, mēs darījām vesels, mēs pasludinām, brīnumu notiek. Šit ir gars un kādā vietā tur bija, kur Jēzus sacīja, ir gars, kur tā vienkārši neizdzīs, kur vajadzīgs gavenis un lūkšana un pārdzīvenis, bet šī mēs nezinām tieši, kas notika, bet atkal ir tā pozitīvā, vai ne, it kā norājums, nu cik ilgi es daru brīnums, nu kāpēc nenākat uzreiz pie manas, varbūt bārmetums, jeb kāpēc jūs neticat, ka var atbrīvot, viņš saka, atvediet. Atved šurp savu puisi un viņam vēl nākot atkal gars mēģina viņu satvert un tad Jēzus viņu apsauc un izdzen. Tā kā es domāju, ka tā arī ir varena manifestācija savā veidā, jo tur ir liels ļaužu pūlis, kas arī nu, kādā veidā noreaģē. Un es domāju arī mācekļiem vēl pārdomām, tomēr tagad vismaz tiem, kas nāca no kalna, arī kā šīs lietas notiek, kā Dievs spēks iedarbojās. Varbūt, ka viņi bija paļaujušies vairāk uz savu sūtību vai savu panākumu, bet atcerēties, ka tas ir Dievs spēks, kas to dara, Dievs to dara. Jā, lūdzu. Jā, nu, interesanti, mēs iepriekšējā raidījumā runājam par Jēzus šo apskaidrošanas notikumu, to, ko Dievs pie viņa izdarīja, un tagad viņi atgriežas atpakaļ, ja mums šeit ir rakstīts jaunajā tulkumajā nākamajā dienā, kad viņi nokāp no kalna, ja, un uzreiz, ja. Un, ja, es domāju par šiem kontrastiem, mm-hmm. ja. Kāds ir tas kontrasts, ka tu esi izdzīvojis, ja, šo dievišķās godības un slavas pilnumu, un mēs pat, ja, pat droši vien nevaram aptvert, kas ir tas, ko Jēzus šādā veidā, ko debes tās viņam ļāva atklāt un piedzīvot. Un šeit viņš nāk lejā
Un tā ir tā realitāte, jā, kā jau Edgars teica, man patīk, ja tas salīdzinājums, ka pēc Kristus piedzimšanas svētkiem, un vai, ne, vai nav tā advents laika arī, ka mēs ejam cauri, un visu pasauli kaut kur iet, nu, katrs savā veidā, bet kaut kur pretī kulminācijai, un tad ir Ziemassvētku svētvakars, pirmie Ziemassvētki, otrie Ziemassvētki, un tad, nu, un tad patiesībā, nu, svētki beidzās, un mēs atgriežamies realitātē, un kāda tā realitāte ir? Tas interesantais, ka Jēzus tiešām viņš pasaka, tā, nu tie ir tādi milzīgi spēcīgi vārdi, akt un neticīgā un samaitātā paudze, ja, un atcerēsimies, kā viņš to saka, nu tie taču ir jūdi, ja, Dieva izredzētā cilts, ja, cilvēki, kas gāja sabatā uz savām sinagogām, cilvēki, kas, nu, katrs pēc savu veidu, ja, mēģināja ievērot, nu, Dieva un cilvēka likumus, ja, kas, nu, bija noteikti, un, un te mēs redzam kaut kā, nu, ka tā neticība un samaitātība, tur ir šis grieķu vārds, viņš vairāk angļu valodā tulko kā pervers, jo, nu, tāda, ja, tāda absolūta, tāda dziļākā sirds, tā, tas ir runāts par cilvēku iekšējo stāvokli, par cilvēku iekšējo, ja, attieksmi, ja, ka to ārēji jau var būt, nu, ja, ļoti reliģisks un ļoti it kā dievbīgs, ja, bet iekšēji, ja, un, un Jēzus saka, ja, nu, jā, cik ilgi es būšu, jā, jo gal galā tas ir arī jautājums ne tikai par, par viņu attieksmi pret, nu, tajā, kur viņi ir, tajā viņu tēvu, tēvu reliģijā, kur viņi ir vesti, bet tas ir jau par, par, par šo cilvēku attieksmi pret Jēzu, jā, pret, pret viņu, jā. Un, jā, un, un, un vienkārši vēl piebilstot, jā, man liekas arī, te ir vēl divas lietas, ko es gribētu pateikt ātri, kad, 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 šeit ir mazliet savādāk, ja, šī rakstvieta, bet pārēj arī šis ir Matejā un Markā, vai ne? Un tur ir arī tādas dažas labas lietas minētas. Tā pirmā vai kāpēc mācekļi to nespēja izdarīt, un Viesturs jau minēja, ja, ka viņi taču gāja un to darīja, un te pēkšņi viņi to nevar. Un, un kā kāds teologs viņš saka, kad, kad viņi noteikti bija mēģinājuši, un nevienu reizi vien. Bet ko nozīmē, ka vienā brīdī tu sāc paļauties uz kaut kādu rituālu, uz kaut ko, ko tu esi darījis, un, un nemaz neapzinoties tu to, tu sāc uzskatīt, ka es to varu izdarīt, vai ne? Ka tā, tā ir, autoritāte man ir dota, ja, un viss man ir dots, ja, un es tagad to varu izdarīt. Un to aizmirst par to, ka tas ir Dieva darbs. Jo citā vietā, man liekas, Mateja evaņģēlijā, ja es nemaldos, ir runāts, ka Jēzus pēc tam saka, viņš runā par lūkšanu, ja, kad, kad šo var izdzīt ar lūkšanu, nu, kad, kad tas ir par garīgu dzīvi. Lūkšanu ja, tas ir, un gavēšanu. Jā, jā, par, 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 par tomēr par tuvām un dziļām attiecībām ar Dievu, mm-hmm. ja, ka tas ir saistīts. Jā, lūdzu. Nu, šeit ir tāds ļoti nopietnas gadījums sevišķi mācekļiem. Tas ir tas, ar ko šodien daudz sastopās. Viņi savā laika, te mēs lasām, viņi izdzina ļaunos garus, dziedināja slimos, atnāca mājās un priecājās, teica Jēzus, un pat ļaunie gari mums paklausa. Un te ir pagājis kāds laiks, cik mēs nezinām, varbūt nedēļas, divas, trīs, varbūt mēnesis. Un cilvēki taču zina, ka viņi taču izdzina ļaunos garus un dziedināja slimos. Jēzus klāt nav, viņi atnāk, atvec šo zēnu, lūdzam. Es saprotu, ka mācekļi centās izdzīt, nekas neiznāca. Un viņiem rodās došiņ jautājums, kā tas ir, kāpēc. Un šī rakstu vietā vēl runā par ko tādu īpašu, norādītams uz to, kad, lai arī savu brīdi Jēzus deva mācekļiem spēku un varu, tad tagad tomēr viņas vēl nav. Un šis spēks un vara parādīsas tikai pēc vasaras svētkiem visā pilnībā, visā krāšņumā. Mm-hmm. Jo tas ir tāds īslaicīgs brīdis, ko Jēzus deva darīt to. Mm-hmm. Jā, lūdzu, Andri. Jūs patika, ka brāļu uzsvēra, ka tā darbība notiek ļoti ciešā saistībā ar to, ka Jēzus kāp no kalna. Un tiešām tas nav tur kaut kāda otrādiņa, bet burtiski uzreiz. Tas būtu tāda viena svarīga detaļa. Un atcerēsimies, ka tieši uz kalnu esot, Dievs Tēvs runā, ka tas ir mans dēls, mans vienīgais dēls, viņam būs klausīt, mans izredzētais. Un šeit arī Tēvs stāda savu vienīgo dēlu priekšā.
vēl ir dažas detaļas. Interesanti, ka mācekļi ejot no kalna, viņi ir kaut ko piedzīvojuši, bet svētī raksti saka, viņi iet patiesībā nu, klusumā, viņi klusē un neko nesaka ar to, kas ir bijis. Kaut gan nu, taču ir kaut kas fantastisks ir bijis, ir bijusi pārveidošanās, apskaidrošanās, jo iespējams, ka tas ir svētku noslēgums, un šis pūlis iznāk pretī. Protams, ir šī atbrīvošana un nešķīstā gara, bet, ja mēs tā dinamismā ieejam un piemēram, filmā mēģi un atklāt to parādīt, šīs atbrīvošanas ir vēl kaut kas, ko Jēzus dara no jauna. Viņš atkal jau šim pūlim vēlas pasludināt savas ciešanas. Viņš grib runāt par to, kas viņu sagaida, un īstenībā šī izdziedināšana ir tikai zīme tam, kas viņu sagaida. Ja es to izdara, un, protams, mācekļi ir bezspēcīgi, tāpēc, ka varbūt viņi nav lūguši, nav sapratuši, nav iegājuši tajā, ko Jēzus saka, viņi nav pilnā mērā nu, sapratuši šo Jēzus nu, sūtību. Un šis pasludinājums par to, kas notiks ar viņu, jau tagad ir šim lielajam ļaužu pūlim, un atkal no jauna, ja tā var teikt, cilvēki nesaprot. Nesaprot šos vārdus, tie bija apslēpti, baidījās jautāt par šo vārdu nozīmi. Redziet, tā kā mūzika ir kāds refrēns, kas nemitīgi atgriežas, tad tur ir, manuprāt, tāda sava veida nu, loģika, kas ir aiz visiem šiem notikumiem. Viss notiek burtiski ļoti ātri. Izdiedināšana notiek, cilvēka brīnās, un tad, ja jūs izmanto šo brīdi, lai pateiktu, bet, bet es to daru jūsu dēļ, lai jūs saprastu, ka es esmu Mesija un pestīšana tiks dota caur ciešanu. Caur nāvi un augšām celšanos. Tas tāds nu, teksta dinamisms, kas liek mums to tā domāt. Mm-hmm. Jā, lūdzu. Jā, vēl interesanti ir tas, ka minēts, ka nokāpjot no kalna, viņi nokāpa nākošajā dienā no kalna. Tā kā, tā kā laikam tas, vai nu tas kalns bija augsts, vai kā, bet viņi tajā pašā dienā, kad bija apskaidrošana, lejā nespēja vēl nonākt. Bet interesanti ir tas, ka šajā notikumā tā galvenā persona ir slimais puisītis. Un tomēr viņš visam paliek ēnā. Priekšplānā izvirzās tēvs un viņa ticība vai neticība, un priekšplānā izvirzās mācekļi ar savu spēju vai nespēju. Vai ne? Interesanti ir, ka citreiz tiešām tā pamat problēma mūsu dzīvē, kas ienāk, tā nemaz nav galvenā pamat problēma. Tā tikai, lai atklātos un parādītos tās lietas, kuras ir jāsakārto. Ka problēma tiks atrisināt, bet tā ir tikai kā ievads, tikai kā virzītājs spēks uz lielākām lietām, kas ir jāsakārto. Šajā gadījumā kas bija jāsakārto? Vispirms varbūt bija tā tēva ticība. Tēvam jau bija ticība. Tēvam nebija nekāda. Kāpēc ja mēs lasām pēc Marka 9. Jā, tur ir skaidri, ka tur pat Jēzus saka, viņam parunājās, kamēr tas zēns tur vārtās pa zemi, un cilvēks saka, nu skaties, ir īstais laiks tev pieskarties tam puisim. Jēzus pilnīgi neiespaidots no tā runā mierīgi ar tēvu. No cik gadiem viņam jau tas tā ir, vai tas tā bieži ir, ko tas gars dara ar to bērnu. Un tā, un tad viņš saka tam tēvam, kaut tu varētu ticēt. Un tam tēvam tas ir, liekas, jautājums pilnīgi nevietā. Viņš saka, nu pagai, ja mēs par ticību nu atļauj runāsim to rīt vai parīt, bet šodien ir man bērnu problēma, vai ne? Mm-hmm. Bet Jēzus saka, nē, tā problēma ir tevī, tava ticība. Ka tā tiks atrisināt, tad bērnu tiksim galā pats pa sevi. Un tas otrs, kas man šķiet bija mācekļi, jo tiešām mācekļi veidojas kā tāds prototips garīgiem kalpotājiem, mācītājiem, priesteriem, no kuriem gaida to garīgo spēju parādīšanos, un jo ilgāk kāds ir savā garīgajā amatā, jo arī var ieiet tādās sliedēs, no kurām šeit Jēzus grib pabrīdināt un sacīt, nu uzmanieties. Un tā pirmā slieda ir vienkārši, te jau brāļa to tā pieminēja, ka rutīna. Nu, to darījām vakar, to darīsim šodien, to darīsim rīt, un gal galā tas pēc mūsu amata mums ir jādara. Otrs varētu būt tas, ka uzskat to kā tādu pilnīgi pašsaprotamu lietu. Ne, nu, kas tad tur? Man ir priekšraksti, man ir pateikts vispirms tu lūdzu, un tad uzliec rokas, un tad svaida reļu, un tad vēl to, un jānotiek visam ir.
Un varbūt atkal, ka pilnīgi vienalga, kā tas māceklis dzīvo, viņš domā, viņš viss varēs izdarīt. Un, ja es saku, neviena no šīm lietām nav pareizi pieeja. Tas veidojas tikai un vienīgi no attiecībām ar Dievu. Vai tev ir attiecības vai nav attiecības. Jo ne jau lūkšana un gavēšana ir viena metode, kuru vajag pielietot. Tas tikai parāda, tā nav metode. Tas ir tikai ceļš, ka bez sevi šķīstīšanas un bez kontakta ar Dievu nevienu īstu garīgu spēku pasaulē ievest nevarēs. Tavuprāt, kur tad ir tētās tā problēma? Nu, puisis ir nu, apsēsts. Jā. Nu, viņš nav šķīstījies. Par puisi vispār mēs viņam neko neprasa. Pat viņa ticība neprasa. Jā, viņam ticība pat neprasa. Tātad, kur tad tā centrālā problēma ir? Tēvā, ka viņš ir neticīgs? Tā bija viena iespēja tēvam nonākt pie ticības. Un tā bija viena iespēja mācekļiem saprast, kā ir jādara viņa darbs, kad viņa meistars vairs nebūs. Ko tu domā, Jāni? Tā ir iespēja, lai nonāktu pie ticības? Šeit ir atzīšanās, ka mēs lasījām Markās, teica Marka Evaņģēlē, kad viņš teica, tā palīdz man manai masticībai. Šeit ir svarīgs jautājums par to, ka šis cilvēks atzīst savu masticību, ja ticības mazspēja, mēs varētu teikt tā, un lūk, kas notiek, viņš lūdz Jēzum palīdzību, un kas tad notiek? Jēzus viņam neatsaka, tāpēc, ka tev ticība trūkst, tas ir no Marka, un Jēzus neatsaka viņam, tev ticība trūkst, un tagad es nevaru dziedināt tavu dēlu, jo Jēzus ir tas, kurš vairo cilvēku ticību. Mm-hmm. Un tad, kad mēs no praktiskās dzīves ir tā, ja mēs par kādu lūdzam Dievu un sakam viņam, vai tu tici, nu ja tu netici, un tad nekas nevar iznākt. Mēs sagraujam viņa ticību pašā sākumā. Mēs viņu iznīcinām. Mēs redzam, ka Jēzus tā nedara. Viņi saka, vai tu tici, un tad... Kad šis cilvēks pasaka, palīdz manai masticībai, ja es ticu, palīdz manai masticībai, ko tad Jēzus dara, viņš dziedina šo bērnu. Saprot, te ir mūžīgais jautājums. Kas tad ir tas dziedinošais spēks? Kur slēpjas dziedinošais spēks? Tas, kurš aizlūdz, tam ir stipra ticība jābūt, jeb tam, tas, kurš ir slims, tam ir jābūt stipra ticība, jeb tiem, kas noplēš jumtu un nolaiž lejā, ot tādēļ, ka viņiem bija šī ticība. Tāpēc redz, kur tas cilvēks ir vēsāks. Jā, lejā nebūtu bijis Jēzus. Viņi varēja plēst trīs jumtus. Labi, es saprotu Jēzus, bet no, Jēzus tagad ir debesīs. Šodien, es runāju šodien, kas tad ir tas noteicošais spēks? Noteicošais spēks ir Jāņa evaņģēlijā teiktais. Ja jūs paliekat mani un mani vārdi jūsos, ko jūs lūksiet, to jūs dabūsiet. Tas tātad, ir noteicošais spēks. Tātad lūdzējs ir nepareizā stāvoklī ar Dievu, jo redz, kur neklausa viņa lūkšana, redz, sorry, neizied. Es vēl piebildīšu klāt, un ticība nāk no sludināšanas. Jā, ko mēs sludinam, to cilvēks tic, un ļoti daudz cilvēku īpaši tic un klausa, viņi uzklausa to, ko mācītājs viņiem saka. Bet tu pats labi zini pēc prakses, apsēsts cilvēks, viņš tur neko daudz nevar ticēt, tāpēc, ka viņam vispār visa domas ir sātanišķas domas. Redz, ar apsēstu cilvēku ir mazliet savādāk. Apsēstu cilvēku šeit ir vienkārši tam cilvēkam, kas to dara lūdz, viņam ir jāpaliek Jēzu Kristu, jo no cilvēka, no manis kā tāda, velns nebaidās, viņš teica, tu vari būt 200 kg svarā, tu vari būt cik spēcīgs grīvi, bet es no tev nebaidos. Bet Jēzus vārds, tad, kad tu paliec Jēzu, ka Jēzus tevi mājo, tad tas notiek. Nē, jā, bet atceries, toreiz saplosītos Skevs dēls. Tāpēc, ka viņi jau zina Jēzus vārdu, bet viņi nebija kopā ar Jēzu. Jēzu mēs pazīstam tos runai dēmonu. A, kas jūs tādi esat? Un klingling.
Es esmu daudz piedzīvojis tādas lietas, kur man divi paziņas dabūja bēgt, ņem ar bomu dzinās pat. Jā. Un tad tālāk, un visādi ir. Brāļi palabos. Kur ir tas spēks? Brāļi palabos, bet varbūt jūs teiksiet, ka es skrienu pa priekšu, bet manuprāt, nu, piedodiet, ka tik tālu 46. Pantā, pēc visa tā, viņos cēlās domas par to, kurš no viņiem ir pats lielākais. Un, manuprāt, tur ir kaut kas, jo pēc visa tā, kas tiek izdarīts, pēc siešanu pasludinājuma, pēc apskaidrošanas, pēc pārveidošanās, viņi, ja tā var teikt, nu neiet tajā attieksmē. Un, manuprāt, ja šeit ir tēva un dēla attiecības, ja šeit ir šī tēva un arī viendzimušā tā dēla, kas ir apsēts, tad arī nākošais, tad ir bērnu attiecības. Bērns, jo Jēzus vēlāk ņems vienu bērnu un liks un teiks, ziniet, jūs nu, ne tādā garā esiet, jūs ne tikai mācekļi, bet arī tauta, un arī tēvs, jūs nu, neusticaties, jūs nepieņemat pestīšanas kodolu, kas ir manas ciešanas, nāve un augšām celšanās. Un tāpēc, manuprāt, viss, kas šeit notiek, īstenībā ir par to, ka pat darot šo dziedināšanu, mācekļi turpina ja, meklēt sevi, viņi neiet tajā pamata attieksmē, un tāpēc nekas nenotiek. Jā, piegrīt, bet šodien, kur ir šodien problēma? Jau šajos variantos. Lūdzējs, lūdz, nenotiek. Tad, kad nenotiek, tad kas ir vainīgs? Vainīgs ir, nu, piedod, ka mēs esam vainīgs, jā. Bet kur mēs varam skatīties to problēmu, varbūt lūdzējā, slimajā, jeb, jā, draudz arī aizlūdz. Nu, radio draudz saucam arī aizlūdz un brīžiem nenotiek. Manuprāt, es atbildēšu ļoti vienkārši, nu, 48. Pantā, jo kas ir mazākais starp jums, tas ir liels. Un, manuprāt, tas ir tāds arī pazemības, uzticēšanās jautājums, tas, protams, arī ir ticības jautājums, tas ir tās māceklības un palikšanas Jēzu jautājums, bet, nu, ja mēs tajā meklējam sevi, un mēs neesam pilnīgi nodevušies, un neesam instrumenti Dieva rokās, un neesam tā vienoti, kad turpinam salīdzināt, meklēt un tā, tad tur ir kāda problēma. Bet, Andri, tu noteikti arī savā dzīvē esi piedzīvojis to situāciju, ka tu lūdz un nenotiek. Nu, ir taču tā. Un tas nav tāpēc, ka tu esi nešķīsts, ja tāpēc, ka tu esi... Nē, tu esi Dievā, bet tu lūdz un nenotiek. Un tad rodās šis jautājums. Varbūt, jā, viņam maz ticība. Varbūt, ka tur ir kaut kāda problēma. Varbūt tur vēl kaut kas. Bet lūkšana vienmēr nes kādu nu, efektu. Skaidu. Tikai jautājums, vai es gribu tā, kad lūkšana izdara to, ko es vēlos, vai es vienkārši lūkšanā ieejot, ļauj, lai Dieva griba notiek par mani, par šo cilvēku, par ko es lūdzu. Un, manuprāt, tas priekšnoteikums ir tiešām pazemība un būt, nu, kunga kalpam, būt jā. Mazākajam. Jā, lūdzu, Kristi. Jā, es domāju, ka, nu, Jēzus jau dod to atbildi mums. Mēs, varbūt, lasām Lūkas evaņģēlī, bet tomēr, tiešām, kā jau mēs dzirdējām, Marka evaņģēlī, tas ir izklāstīts tomēr daudz detalizētāk. Un mēs redzam, kad viņš bija iegājis mājās, mācekļi viņam atsevišķi jautāja, kādēļ mēs nespējam to izdzīt, ja? Viņi arī to saskata kā problēmu, jo viņi taču to ir darījuši, un tagad pēkšņi viņi to nevar izdarīt. Un viņš tiem sacīja, šī suga nevar iziet citādi, kā vien ar lūkšanu. Un šeit, vai mēs varam tā ievērot, ja mēs skatāmies cauri arī Lūkas evaņģēlijam un vispār visos tajos brīnumos, kur Jēzus, ja, lai ko viņš dziedinātu, vai ko... Visu laiku, ik pa laikam iznāk šī svarīgā tēma lūkšana. Ka tad, kad viņš uzcels Lāceru, ja, kad viņš ir pie kapa, viņš saka, paldies, ka tu esi man uzklausījis. Un lūkšana šeit, es domāju, tas arī kaut kāds tāds mūsu latviešu vārda tāds ierobežojums, kur mums liekas, ka tā lūkšana ir kaut kas, nu, ko mēs tā kā lūdzam vai kaut kā tā, ja, ka mums ir. Bet man liekas, ka tās tiešām lūkšana ir tā vistuvākā telpa, tās ir vistās dziļākās attiecības, kurās, ja, mēs ar Dievu caur svēto garu ieejam. Ja, tas ir tas, kur mēs tiekam ievest. Un tur, kā mēs redzējām pagājušā raidījumā, Jēzus pat piedzīvo, kā mēs runājam, ne jau
jau Jēzus pats izraisa savu apskaitu. Dievs viņa, ja Dievs viņā atklāja, Dievs paņem to nost. Ja, protams, man patika arī tas, ka mēs runājam par to, ka pēc Kristus augšām celšanās, pēc tam, kad Svētais Gars ir dāvāts mums kā Kristus baznīcai, ja, ja caur Svēto Garu, ja tas Kristus godības spožums, ja, kad to apostols Pāvils saka, viņš mūsos parādās, ja. Bet tomēr, ja šīs te attiecības ar Dievu, šis te lūkšanas brīdis, nu, man liekas, bez tā ir ļoti, ļoti sarežģīti pirmām kārtām saprast arī Dieva gribu, ja, jo ļoti bieži mēs gribam visu laiku, ja, sacīt to, kas Dievam ir jāizdara, bet Dieva gribu saprast, tas nozīmē vispirms atteikties no savas gribas, ja, iet un tad, ja, lūgt un piedzīvot, jo, piemēram, ja tu man jautā, es arī esmu lūdzis arī par cilvēkiem, es arī esmu piedzīvojis, ja, kad, nu, kad un jā, kad, teiksim, nenotiek tas, ko es sagaidu. Jā. Ja? Bet man, piemēram, personiski liekas, un esot ļoti godīgs pret sevīm, jo, ka es redzu, ka tajā brīdī, kad man lūkšanas dzīve ir dziļa, kad es tam veltu laiku, kad es tam nododos, tad tā iekšējā, tā dievišķā gaisma, viņa tā kā safokusējās tevī, viņa veido tādu, tā kā tādu, nu, tiešām tādu, tā kā mēs esam jau teikuši, nu, caur palielinājumu stiklu, ka saule tiek savākt kopā un veidojas viens fokusēts, iekšējs tāds stars, ja, kas ir pilnīgi citādāks nekā, nu, tu mēģini, ja, tu dari daudz lietas, un jā, tu, protams, palūdzi no rīta un palūdzi vakar, ja, bet tu iekšēji, ja, to dziļumu, tās attiecības, nu, tu līdz tam neaizēji. Mm. Tu kaut kur paliec, ja, nu, bet, uzceļā. Nu, tu piekritīsi, arī svarīgi ir šī te daļa gavēšana. Jā, nē, nu, ja Jēzus tā to saka, tad, protams, tas, ko Jēzus ir teicis, tas nevar būt mazsvarīgi, ja tas būtu mazsvarīgi. Te viņš saka, tad... jā, Marka Evaņģēlē, viņš vēl vairāk saka, šī suga nevar iziet citādi, savādāk, jā. Kā vienīgi tikai ar Dievu lūkšanu. Jā, un atkal gavēšana jau, kā jau brāļi viens no teica, ja, ja, kad šīs lietas nav tehnika. Tas nav tā, tagad tu gavēsi un tas notiks, vai tagad, ja, bet tie ir līdzekļi, kas palīdz mums fokusēties uz šo te dievišķo klātbūtni. Jā, bet laba tehnika. Nu, tikpat labi es jums pateikšu godīgi. Ticīgie sāk izmantot lūkšanu vispār kā tehniku. Un tāpēc arī nekas nenotiek, ka izmanto kā tehniku. Nu, Kristi gribēja sacīt, ja var vienkārši badoties, bet nu, badošanās vēl nav gavēnis, bet jā. Tas nozīmē, ja tur ir nu, lūkšana ar žālsirdības darbiem, tuvāk mīlestību, ar atturību, ar vienotību ar Dievu. Tādā nozīmē. Jā, lūdzu. Es drusku atpakaļ pie Lūkas evaņģēļa, atgriezījos. Marka evaņģēlijs ir, kā brāļi jau izstācīja, ļoti izsmeļoši un iekšā. Un kaut kur Marka evaņģēlijs arī tāpat kā šeit varbūt stingrāk iezīmē. Mēs tā domājam daudz maz, ticība īstenībā, manuprāt, nemērās daudz maz, bet kam tu tici un kādas tās attiecības, cik ļoti paļaujies. Jēzus saka, sinepu sēkliņa. Ja jums būtu kaut tik daudz, ka jūs drusku sākt paļauties uz Dievu brīnumu notikt. Mm. Šeit, kur es gribu atlikt atpakaļ nedaudz uz Lūkas viņģēlī, ir noticis brīnums. Ja? Tagad, un nav teikts, Kristus ir apsaucis, demons prom, jauneklis ir, vai puisis ir vesels. Kas notiek? 43. pants. Mm-hmm. Neviens nebrīnās. O, re, kāds brīnumdars vai kas? Par ko viņi... satraucās, un atkal līdzīgi vārdi, kā satraucās par Dievu klātbūtni kalnā mācekļi, tur pirms tam viņi īpaši nesatraucās. Nu, Mozes, Elī, brīnišķīgi turpinām. Te ir kaut šovs, te ir kaut kas labs, un mums te ir labi. Mums te ir labi. Tad, kad viņi nonāk Dievu tūmā, tur viņi sāk maidīties, un tagad visi iztrūkās par Dievu varenību. Tātad, kaut kur Kristus to bija darījis, ja parādījis tādā veidā, ka tie cilvēki saprat, te Dievs ir darbojies. Uh-huh. Te nav kaut kādu mācekļu tur seans bijis, kur kaut kas ir noticis, te arī nav kāda vienkārši maģiska darbība vai frāze, te ir notikus Dieva iejaukšanās. Un tad, tanī pat brīdī, ir tagad notikus Kristus ir... bijis apskaidrots, daži redzēja. Tagad notikus ir, un cilvēki redz, Dievs viņu paklausīs, un Dievs ir izdzinis to. Un tagad, ko viņš saka?
Tanī brīdī, kad viņi jūt, te ir viens, kuram ir vara par cilvēkiem, par demoniem, par visu, ko viņš saka. Ievērojiet labi šos vārdus. Cilvēku dēlam jātop nodotam cilvēku rokās. Un viņiem ir totāli nesapratni, galīgi. Tagad, kad liekas, nu labi, te ir tas apmēram Mesija iet, nu pat būs tas, viņš saka, un viņi nekā nesaprot. Kā tas var būt? Un te mums arī reizēm var būt klibo, un ir tās, mēs arī domājam, nu pat mēs kaut ko sastrādāsim varam, reizēm notiek, reizēm nenotiek, bet man patīk tas, tā frāze bija, Andris sacīja, lūkšana nekad nepaliek bez rezultātu, vai mēs vienkārši jautājums, vai mēs redzam, un vai tas ir tāds, ko mēs sagaidām, bet Dievs vienmēr kaut kādā veidā un kaut kur atbild. Bet šeit ir tas stāvoklis, ka viņi nevar saprast un nevar pieņemt. Un atkal, lieta, kas arī mums reizēm klibo, mēs sākam pieņemt dažādas, bet mēs nepajautājam. Un viņi, viņi tā vietā, lai pajautāt, nu pasaka skaidri, ka, kā tas var būt. Saka, nu, kā tur būs? Varbūt ir tā problēma tā, ka... Nu, jā, jūs visi, brāļi, jau par to runājāt, ka un mēs lūdzam, un tu, man liekas, Andra arī vēl teica par to, ka pēc tam skaties, kāda būs mana vieta, kāda būs balva un kāds būs vēl. Bet tieši tas 43. pants un visi iztrūkās nevis par kādu mācekļu, jeb kādu cilvēku darbu, bet par Dieva varenību. Un tad ir tas jautājums, kungs, kā lūgt, kā to visu darīt, lai izpaužās Dieva varenību? Šeit ļoti vienkārši Jesaja saka par lūgšanu. Viņš tā ļoti mūs 15. Pantā, pirmā nodaļa, Jesaja saka, kad jūs paceļas savas rokas, es apslēpšu savas acis uz, no jums. Un lai cik liels būtu arī jūsu skaitāmo lūkšanu un daudzums, es jūs tomēr neuzklausu, jūsu rokas ir aptaipīts ar asinīm. Šis ir ļoti nopietns vārds. Asins nozīmē grēks. Lieta ir tāda. Pirmkārt, mēs varam reāli grēkot. Mēs varam reāli grēkot un turpināt lūgt un skaitīt lūkšanas un gaidīt, ka būs. Nākošo lieta ir vēl nopietnāka. Jā, cilvēki māca Dievu vārdu, piemēram, ir tāda mācība, tāda uzskata, kuri saka, ka tev tas pacietīgi jānes un tā tālāk, un tu tikai debesīs būsi brīvs no savas slimnīcas, es daudz ko varētu tādu stāstīt. Un vēl par citām lietām. Asinis tiek atprasīts arī tad, ka ir rakstīts Ecieļa grāmatā, ja tu redz, ka taisnais grēko, ja tu redz, ka cilvēks grēku, tu viņam nesaki, viņš nomirs savos grēkos, bet viņa asins es atprasīšu no tavas rokas. Šeit ir ļoti svarīgs moments tas evaņģēlija patiesīgums, evaņģēlija pilnums un pareizums, kā mēs viņu nesam cilvēkiem. Tikai tas darbojās, jā, mēs nesam kaut ko, savus uzskats, savus tradīcijas, savu veidu, tad Dievs uz to neatbild. Es parasti saku, jo man kāds mācītājs tā teica, man ļoti iepatikās. Dievs apstiprina tikai savu vārdu. To, ko mēs domājam, viņš neapstiprina. Lūdzu, jā. Jā, mācekļiem tā bija ļoti tāda grūta stunda, jo viņi bija nomākti, viņi zināja, kā tam vajadzētu notikt, un tas nenotika. Viņi cerēja, kā vajag notikt, un nespēja to noīstenot. Piedod, viņi tika atmaskoti diezgan tādā neērtā situācijā, lielu ļaužu priekšā. Jā. O, kungs, pasaļ no tādas ar drosmi iesāk un pēc jā. Tam mēģināja pa sētas durvīm no, pazust. Jā. Bet tā jau ir, ka no ticīgiem cilvēkiem gaida vairāk nekā no citiem, ka viņi spēs vairāk, ka viņi spēs to, ko citi nespēj. Un no tiem, kas ir mācekļu statusā, no tiem gaida vēl vairāk. Bet neviens jau no mācekļiem nav tas brīnumdars. Jēzus ir tas brīnumdars. Un viņš spēja to izdarīt. Un cik labi, ka viņš bija klāt un ka uz viņu varēja gaidīt. Un viņš šo lietu sakārtoja. Bet man šķiet tā, ka problēma
parasti nav tūlīt atrisināms akmens, kas jānoveļ. Problēma ir tikai kā ierosinātājs tālākam procesam. Un tas tālākais process ir ļoti svarīgs dzīvē, kad, lai cilvēki nejautātu, kāpēc man tas tā notiek, bet gan uz ko tas man notiek. Uz ko Dievs tagad grib mani vadīt, virzīt, kāpēc viņš pārtrauc manu omulīgo dzīves ritmu un tagad liek domāt savādāk. Kas tagad ir, uz ko es tieku virzīts caur smagiem dzīves pieskārieniem? Un es redzētu, ka ticība, es laikam dotu ticībai tādu formulējumu, man ticība tik daudz vērtīga, cik es spēju iepazīt Dieva nodomu kādās lietās. Pakļauties Dieva prātam. Un tas dod cerību arī tad, ja dzīvē ir jāiet cauri slimībām, ja ir jāiet cauri zaudējumiem, ja ir jāiet cauri grūtībām, tad Dieva rokās vienalga var justies sargāts un zināt, Dievs man problēmu izvedīs līdz risinājumam. Un kādā veidā tas notiks, tas paliek tad iespējams, varbūt caur mācekļiem, varbūt caur pašu lūkšanu, varbūt caur kādu speciālu aizlūkšanu, bet ticība, kad viņi darbojas visā bēdu smagumā, palikt pilnīgā uzticībā Dievam un teikt, Dievs, tavu prātu es vēlos piepildīt vai labās vai netik labās dienās. Un tad, kad es sāku gribēt to, ko Dievs grib, tad aug ticība. Jā, es tev pilnīgi piekrītu. Jā, tas ir ar mums, ja mēs paši to ciešam. Bet ja mans bērns cieš, mēs tad arī esam radio lūguši par maz 5-6 mēnešu vecu meitenīti. Asins vēzis, priekšā stāv transplantācijas, stāv tur ārprāts, pusotras gads ārpus mājas dzīvošana. Maziņš bērniņš. Protams, tur arī ir tas jautājums, Edgars, ko tu jautāji. Uz ko tas mani vēdieb? Nu, protams, arī tas pastāv. Bet arī cits jautājums ir, nu, kāpēc tam mazajam bērniņam ir jāiet caur tam, tām ciešanām, jeb visam pārējiem. Un tad ir atkal tā, nu, ja to, ko jūs lūksiet manā vārdā, to mans tēvs dos. Mēs tagad runājam par to aspektu, kad redz, kur spēks jau ir. Dieva vārds ir paliek spēcīgs arī šodien. Viņš izdzen demons. Ir tā. Dēmoni bēg. Šī gadījumā arī bēg, viņi jau redz, kur kā teica, panāca šurp puisīt, atvediet viņu šurp, un jau pa ceļam jau sāk jau trīcēt. Tā ir realitāte. Tas jautājums ir, nu, gribētos tā kā vairāk, lai tas notiek. Jo apsēstu cilvēku ir šausmīgi daudz. Apsēstu cilvēku ir ļoti daudz. Šodien viņi tiek slēpti, šie cilvēki tiek apmānīti aiz dažādām slimību nosaukumiem, kas ir absurds. Bet apsēstu cilvēku patiesībā ir šausmīgi daudz. Jā. Un te ir vajadzīga tā atbrīvošana, piedodiet, lūdzu. Jā, man liekas, ka tas ir viens tāds svarīgs jautājums, ko mēs šeit arī nevaram tomēr, nu, tā palaist garām, jo tajā sarunā, kad Jēzus jautā tēvam, viņš saka, kopš kuru laiku viņam tas ir, un viņš tam sacīja, kopš bērnu dienā. Mm-hmm. Ja? Un tad atklājās arī tas, nu, ka tēvs ir patiesībā neticīgs cilvēks, viņš nu, un viņš dzīvo kā neticīgs cilvēks. Jā. Un zināmā veidā, ja, man patīk, kā Edgars teica, ja, ka tas bērns, viņš tur ir, viņš it kā ir šī galvenā problēma, bet tai pašā laikā saruna notiek ar tēvu, un pēc tam notiek arī ar mācekļiem. Ja, ka patiesībā mēs redzam, ka cik bērni, ja, un mēs vienmēr domājam par bērniem un uzskatām, nu, bērni taču piedzimst pasaulē, viņi ir nevainīgi un tā tālāk, nu, ko tad, ja? Bet tai pašā laikā mēs redzam, ka bērni ir milzīgi ietekmēti no tā, kā dzīvo vecāki. Ja? Ka tas, kas ar šo bērnu no bērnu dienām notic,
ļoti iespējams, ja, ka tas ir nu, kaut kādu vecāku rīcības rezultātā vai nerīcības rezultātā. Ja, un, un arī man ir jāsaka, ka es arī esmu saticis vecāks, kur atved bērnus, un bērniem ir nu, šī te demoniskā klātbūtne, ja, ļauno garu klātbūtne. Ja, un tas ir nu, tāds ārkārtīgi, protams, briesmīgs un smags brīdis priekš vecākiem, bet man liekas, ka ir tomēr tā atbildība par to, kas notiek ar bērnu visādā veidā, gan garīgā veidā, gan fiziskā veidā, viņa, viņa ir ļoti cieši saistīta ar to, kā dzīvo vecāki, tieši tā. Ko viņa dara, ļoti ko tie bērni redz no vecākiem. Un kā apstiprinājumi, jūs varat ieiet mūsu mājaslapā. Pagājušajā ceturtdienā tas notiek, jā. Krievu raidījums ir. Man bija saruna ar Vladimiru Bičkovu. Vīrs, kurš šobrīd ir slavu Dievam sludina evaņģēliju. Bet tad, kad viņš stāstīja savu dzīves stāstu, 40 gadus sēdējis cietumā, no 4 gadu vecuma, viņš saka, es atceros tikai to, man sagādāja prieku, kaut ko izdarīt ļaunu, kaut ko nozakt, kaut ko, un pa zādzībām viņš sēdē. Un, un te ir precīzi, ko Kristu tu sacī. Tas ir viens no variantiem, jo mēs zinām arī ne tēvs ir grēkojis, ne mātra grēkojis, bet viens no variantiem. Viņam māte tika izsūtīta uz Magadānu. Tur aprecējās ar vīrieti, viss ir brīnišķīga dzīve, nodrošināts, finanses ir, labi tur strādā. Protams, Dievu nepazīst. Dievu nezin. Un viņš dzīvoja, paskatieties, tik ilgi jāmocās cilvēkam, lai beidzot nākt pie saprašanas. Un tas faktiski, jo viņš jau to pats arī atzīst. Viņš tagad to saprot, kas viņu dzina darīt tikai ļaunu. Viņam prieks bija, ja vienu dienu viņš kādam nav kaut ko ļaunu izdarījis, viņam tā ir bēdīga diena. Viņš pa cietumā sēžot, viņam kaut ko vajag vēl ļaunu izdarīt. Un tā ir realitāte. Un te ir tā brīnišķīgā atbrīvošana, jā, kas ir vajadzīga. Un ļoti interesanti, es tiešām iesaku paklausīties tie, protams, kur saprotat krievu valodu, paklausīties šo raidījumu, jo tur arī viņš stāsta, tas ir 77. Raidījums atklātais jautājums, latviski 77. Tur viņš arī pasaka, pastāsta, kādā veidā viņam notika atgriešanās, kā tas viss notika. Slavu Dievam! Labi, bet atgriežoties pie mūsu brīnišķīgās rakstvietas un faktiski jau mums, mēs tuvojamies noslēgumam, mūsu raidījumam, es domāju, mēs esam viensprāts par to, ka šodien Dievs atbrīvo. Amen. Arī šodien Dievs atbrīvo. Viņa spēks nav mazinājies. Viņa klātnība nav mazinājusies, viņa žēlastības diena kā iespēja nākt pie tā kunga un saņemt atbrīvošanu visādā veidā, nav mazinājusies. Un ziniet, tas mani iedvesmo, tas man vispār dod spēku, kāpēc šeit strādāt un kāpēc to darīt. Ja tas nenotiktu, ja tas nebūtu, tad nav nozīmes mums te strādāt. Balstīties uz kādiem vēsturiskiem faktiem, nu jā, nu tur laimīgais teicis atnāca pie Jēzus satikt tur. Nē, šodien ir iespēja nākt pie Kristus, nākt viņa pie viņa un sacīt. Un pat ir iespēja sacīt, jā, tavi mācekļi par tevi, par mani tur aizlūdz par to manu problēmu. Jā, varbūt pat radio, saucamā radio draudz aizlūdz un nenotika. Tas nekas nāc pie Kristus un saka, tu esi spēcīgs atbrīvot. Un es esmu pārliecināts, tas notiksies. Es to esmu piedzīvojis savā dzīvē. Jūs, brāļi, esat piedzīvojuši savā dzīvē. Es gribu sacīt ļoti lielu paldies jums visiem par ļoti, ļoti, ļoti uzticīgo kalpošanu.
mūsu klausītājiem, mums visiem, kā mēs kopīgi varam lasīt Dievu vārdu. Tas nekas, ka dažbrīd mums ir dažādas saprašanas atziņas, bet slava Dievam, es ticu, ka mūs visus vada Dievu gars. Un beidzot, beigās viss, tas kungs to viss atklās. Bet pāri visam, lai Dievu žēlstību. Tā kā šis ir gada noslēdzošais raidījums laika zīmēm, mums ir šobrīd apmēram 9 minūtes laikus. Un es ļoti gribu aicināt, brāļi, ka jūs visi lūgtu Dievu, ka mēs lūdzam, es neteikšu par ko, bet par to, ko jūs savā sirdī, ko Dievu gars jums katram atklāja. Par to lūdziet. Varbūt Andris sāca to. Dabas Tēvs, paldies, ka Tavā vārdā varam būt kopā, ka varam noliekties par Tavu vārdu, to pieņemt un tādā veidā iet dziļā kopībā ar Tevi. Paldies par Tavu garu, par sadraudzību, Tavu mīlestību, Tavu žēlastību. Paldies Tev, Kungs, arī par to, ka Tu šī gada garumā mūs esi svētījis, sargājis un devis visu nepieciešamo. Paldies arī par šo iespēju Tevi apliecināt, sludināt. Paldies lūdzam arī par Latvijas Kristīgā radio darbu, sūtību, par tiem cilvēkiem, kas tiek uzrunāti un svētīti. Un es gribu īpaši lūgti par šo brīdi, kad tik daudz arī jaunieši ir Rīgas ielās, Tezē, tikšanās gada noslēgumā, un lai viņi ir šī cerības vēsts tur, kur viņi ir, un atgriezušies, lai viņi tiek stiprināti, svētīti. Kungs, dari mūsu katru par Tavas valstības liecinieku, par to, lai mēs šo debesu valstības aizmetni dzīvojam un sējam, un palīdz mums jau arvien vairāk dot liecību par to, ka esam Tavi bērni. Kristus vārdā. Āmen. Ja paldies, debes Tēvs, par to, ka Tu esi žēlsirdības Dievs. Paldies, ka Tev nav šķērslis mūsu masticība vai pat neticība, ka Tu esi tas, kas mūs velc pie sevis visbrīnišķīgākajos veidos, arī tad, kad mēs to nesajūtam, nepiedzīvojam, tomēr, Kungs, Tavs darbs pie mums notiek. Paldies, ka Tu esi tik uzticams tajā darbā, ka mēs arī varam jā, pilnībā paļauties, Kungs, ka tas, ko mēs jā, savā nespēkā, varbūt savā nevarībā nespējam, ka Tu to ar savu spēku un ar savu palīdzību, ar savu godību un slavu, ka Tu to piepildi, ka Tu tik daudzas reizes mūs esi apliecinājis, ka Tu esi ne tikai svēts, ne tikai taisnīgs, bet Tu esi arī mīlošs un ka Tu esi visa labā avots. Jā, paldies, Kungs Kristu, par Tavu upuri, par to, ka Tu savu dzīvi pilnībā atdevi mūsu grēku dēļ. Paldies, ka Tevis dēļ mēs esam iemantojuši mūžīgo dzīvību, ka mēs jau tajā dzīvojam šajā pasaulē. Paldies par tiem brīžiem, kuros tā tiek atklāta. Paldies par Tavu baznīcu, par Taviem ticīgiem ļaudiem, kas ir kā gaisma šajā pasaulē, kas ir kā Kungs Kristu, Tavas godības traukas tiek piepildīta, Kungs, ar šo jauno vīnu, ar svēto garu, kas izgaismo, kas atklāja, kas ieved dzīvībā. Jo lūdzamies Tev par, Kungs, par mūsu baznīcas, Kristus baznīcas, Kristus miesa, lai tā spēja būt vienota iepretī grēkam, iepretī pasaulē, iepretī ļaunumam, lai tā spēja parādīt mīlestību, kas ir cieņu pilnas, kas ir atbildības pilna vienam pret otru. Lai tiešām, Kungs Kristus, mums skatoties, tie, kas vēl Tevis nepazīst, ne tikai dzirdētu mūsu labos vārdus, bet redzētu, ka tā ir tā realitāte, kurā mēs gribam dzīvot un kurā mēs gribam staigāt. Jā, svētī arī Kristīgo radio, svētī Talvaldi, svētī to darbinieks, kas šeit ir, kas ļauj, Kungs, piedzīvot Tavu
tavu klātbūtni tuvumu arī vietās, kur cilvēki ir tālu no Rīgas, no šīs vietas. Jā, paldies par katru brīdi, kurā tava svētība tiek nesta. To lūdzu Jēzu Kristu tavā svētajā vārdā. Amen. Amen. Svētais mūžīgais Dievs, mēs lūdzam par mūsu zemi, par pasauli, kurā ir tik daudz ļaunuma, tik daudz asaru, tik daudz sarūktinājumu, tik daudz jautājumu, slimību, apsēstības. Bet, ka tu neatstāji šo pasauli un ka katru gadu no jauna tu apliecini, ka tu, pestītāji, nāc un esi nācis, lai parādītu cilvēkiem, ka ir izeja, ir glābšana, ir palīdzība, ir žēlastība un pāri visam ne tikai šī dzīve, bet mūžīgā dzīve. Mēs lūdzam, lai tu apgaismo jo skaidri un jo gaiši, lai cilvēki var ieraudzīt ceļu pie tevis un uzdrošināties to iet. Sargi tos, kuri vēl nav apsēsti, ka viņi neiekrīt apsēstības valgos, un apžēlojies par tiem, kuri tikai tagad apjauš, ko viņi ir izdarījuši. Tev ir vara pār visiem gariem un spēkiem viņus atbrīvot. Kungs vad viņus pie sevis. Mēs pateicamies, ka varējām šajā gadā šeit būt kopā un lūdzam, lai tava vēsts, kas ir runāta, kas ir pārdomāta, lai tā ir tā, kas palīdz cilvēkiem viņu dzīvēs un ka viņi var ieraudzīt tavu ieinteresētību katra cilvēka dzīvē. Svētī šo gadu aizejot, ka varam salīdzināt to nodot tavās rokās un jauno gadu saņemot tavā spēkā, tavā varā, gribam to dzīvot. Tev, lai ir gods un pateicība. Āmen. Āmen. Debes Tēvs, arī tagad es kopā ar saviem brāļiem šeit stāvot šī gada nogales priekšā vēlos Tev pateikties par Tavu žēlastību un mīlestību. Mēs iesākām šo gadu ar varbūt labiem nodomiem, ar ilgām, ar vēlmēm. Varbūt ne viss ir tā noticis, kā mēs to bijām redzējuši, plānojuši, bet ir daudz, kas noticis vēl vairāk un lielāk, nekā mēs pat spējam iedomāties. Mēs pateicamies par Tavu žēlastību, par Tavu varenību, par to, ka vakar šodien mūžīgi mūžos Tu esi nemainīgs Dievs, kam pieder visa vara. Mēs pateicamies par pestīšanu, kurā varam dzīvot un par to, ka varam arī to līdzdalīt citiem. Mēs pateicamies, ka Tavs vārds ir bijis atvērts arī šī gada laikā. Un pateicamies, ka Tu esi svētījis arī Latvijas Kristīgo radio, tā vadību un darbinieks, un ka mēs šeit esam varējuši lasīt, klausīties Tavā vārdā un arī svētā gara mudināti izsacīt savus pārdomus, savus piedzīvojumus un to, ko Tu vēlējies es darīt. Un mēs lūdzam jaunais gads stāv priekšā, lai Tavā žālastībā tas varētu turpināties. Jo skaudrā realitāte ir tāda pat kā Jēzus dienās. Pasaulē ir ļaunums, pasaulē ir slimības, bēdas, posts, pasaulē ļaunie gari, vajā cilvēks un posta, bet Tavs spēks joprojām ir visvarens. Ļautam izpausties un tādēļ lūdzam Tavu žēlastību arī mūsu zemē cilvēkiem, kur te dzīvo, tie piedara Tev. Un lai viņi arī varētu apjaust šo pestīšanu un būt atvērti tai, kur Tu esi sagādājis, Jēzu Kristu, mēs pateicamies, ka varam Tev piederēt Tavai baznīcai, Tavai Kristus miesai un lūdzam vairo un mūsu ticību paļāvību uz Tevi un ļauj mūsu kalpošanai paaugstināt Tevi. Svētī mūs visus un arī ikvienu, kurš lasa Tavu vārdu, kurš to atver un kurš to pasludina, lai tas skanētu arī nākamajā gadā ar spēku un varenību šajā zemē, kur Tu mūs esi nolicis. Tavs miers, lai ir ar katru vienu, to lūdz Jēzus vārdā. Āmen. Tēvs, mēs pateicamies par Tavu žēlastību, mēs pateicamies par to, kā Tu esi ļāvis mums būt kopā, esi ļāvis šeit runāt un domāt par Tavu svēto vārdu. Dievs, es lūdzu svētī radio, svētī viņu vadību, svētī darbiniekus, lai Tava svētība, gara klātnība un žēlastība ir ikdienas ar viņiem.
Nu, kungs, es lūdzu par mums šeit, kad sēžam, kur mēs diskutējam par tavu vārdu. Tēvs, es lūdzu, dodi mums garā atklāsmi, dodi mums pareizi izprast, ko tu vēlies sacīt cilvēkiem. Un, kungs, un to, ko tu vēlies sacīt, kad cilvēki to sadzird, lai viņi to satver kā stipru pamatu savā dzīvē. Svēti, kungs, mūsu klausītājs. Un, Dievs, es šodien vēlos lūgt to lūgšanu, ko lūdzu apustuļi, kungs, dodi mums ar drosmi runāt tavu vārdu un pavadi mūsu sludināšanas zīmēm un brīnumiem savas svētā kalpa Jēzus vārdā. Svēti tēvs mūsu un esi mums žēlīgs. Tu esi lūdzos tava dēla Jēzus vārdā. Amen. Mūsu tēvs debesīs, svētīts lai to tavs vārds, lai nāk tava valstība, tavs prāts lai notiek tā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien, un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļauna, jo Tev pieder valstība, spēks un gods, mūžīgi mūžos. Āmen. Paldies, brāļi, jums, lai Dievs bagātīgi jūs visus svētī jaunajā gadā un jūs ģimenes, jūs draudzes, jūs kalpošana, cienījumie radioklausītāji. Paldies jums par lūkšanām. Paldies, lai Dievs jūs bagātīgi svētī arī nākošajā 2017. Gadā. Un kā vienmēr esmu sacījis, tā arī ar prieku to saku. Ja tas kungs atļaus, mēs būsim kopā raidījumā laika zīmes. Lai Dievs jūs svētī. Visu labu.